ja saslimstība turpinās pieaugt, ne tikai saslimst, protams, vairāk cilvēki, bet arī gaidāms, ka ies bojā vairāk cilvēku. Katrs cilvēks, kas iet bojā, tas ir kādam tēvs vai māte, vecais tēvs vai vecā māte, brālis, māsa, darba kolēģis, draugs, radinieks, kaimiņš. Katra cilvēka dzīvība ir mūsu valstī traģēdija. Un mums ir kopīgiem spēkiem jāstrādā, lai šīs traģēdijas nenotiktu. Un tie priekšraksti ir visi jau skaidri zinām. Mums viņas ir jāpilda kopīgiem spēkiem. Es saprotu, ka tas dažiem liekas grūti vai neērti, bet ir daudz vieglāk pasēdēt mājās un kaut kur neiet, nekā ņemties ar sekām, ja Dievs nedod kaut kur aiziet un saslimst.